Esiet sveicināti RTV skatītāji! Vasara jau pusē, tādēļ katrs no mums to cenšas baudīt kā nu prot. Nesen kādā pasākumā dzirdēju šādu apgalvojumu – vasara ir nevis īsa, bet gan ātra. Atļaušos tam piekrist, jo arī katrs piekdienas raidījums pienāk nemanot. Palieciet kopā ar mums un dosimies ceļojumā pa visu Latviju! Zināms, ka vasara ir dažādiem svētkiem un festivāliem bagāts laiks. Tikko Kuldīgas novadā nosvināti tautas smagas svētki, kurus paši kuldīdznieki dēvē par mazajiem dziesmu un deju svētkiem. Tie notiek aptuveni 10 gadus kādā no novada pagastiem. Šoreiz nama māca lomā iejutās – Vārmes pagasts. Vispār tās ir mūsu meitenes, ja? Smukās. Vēl nedaudz jāpiekārto tērpi, jāsaskandina balsis, jo priekšā vēl Kuldīgas novada tautas mākslas svētku kulminācija – diškoncerts Grauds pie grauda. Aiz muguras visiem pasākumiem piepildīta diena. Jau no paša rīta Vārmes atpūtas parkā aizupītas, pēc svinīgas ceremonijas atmeklētāji varēja ļauties tirgus lustēm, dažādām radošām nodarbēm, baudīt folkloras kopu sniegumu un dažādas izstādes. Ar izrādēm skatītājus priecēja Kuldīgas bērnu un jauniešu centri iestudētais Viļa Plūdoņa darbs Seža Kažociņš, kuru Mālas pagasta amatieru teātra rādītā Edvarda Vulfa izrāda Līnas murdā un Kuldīgas kultūras centra amatieru teātrs un Dacas Priedes izrāda Kā mēs viņus. Savukārt Vārmes baznīcā bija vokālo ansambļu koncerts Mana sirds ir tavas mājas. Tradicionāli visi svētku dalībnieki uz diškoncerta vietu devās gājienā, tā priekšgalā pašmāja zemnieku saimniecības – Bētas Zirdziņš. Tautas mākslas svētkos dalībnieki bija ne tikai no Kuldīgas novada, bet arī kaimiņiem – Skrūns un Alsungas. Šāda svētka Kuldīgas novadā ir jau iesakņojusies tradīcija, kuras aizsākumu meklējam tad, kad visi minātie novadi bija vienā rajonā. Katru gadu pasākums notiek kādā no pagastiem. Šoreiz nama mātas gods ticis Vārmei. Svētku tēma – Grauds pie grauda – nav izvēlēta nejauši. Mēs Vārmē pārsvarā ir bijuši zemnieki. Mums ir lieli, labi lauki. Mēs šeit izsens esam audzējuši labību. Svētki kopā pulcē ap 500 dalībnieku. Šis ir laiks, kad visus amatieru mākslas kolektīvus var ieraudzīt vienviet un baudīt viņu sniegumu. Neskatoties uz to, ka parasti pirms dziesmas svētkiem rodas daudz kolektīvu un pēc dziesmas svētkiem samazinas, tad man ir ar prieku jāatzīmē, ka šogad tā nav. Mums pat ir nācis viens ēdulos vidējās paudzes kolektīvas mudurs klāt un arī nav neviens gājis mazumā. Es ar kādreiz bērnībā gāju līdz kaut kādai 4. Klasei un to kolektīvu te dibināju un domāju, jāmēģina. Normāli. Biedri un viss tāds, normāls kolektīvs, tā teikt. Jauns papildinājums ir arī dziedātājiem – Kuldīgas kultūras centra jauniešu kors. Viena no tā diriģentēm Jana Pai padzīst, ka savākt vienkopus jauniešus un izkopt viņu vokālās prasmes nav viegli, jo jauniešiem ir daudz citu brīvā laika pavadīšanas iespēju. Tomēr tas izdevies. Mēģinājumi ir grūti, jā, un, protams, bet tas gandarījums, to, ko tu redzi, kad tas viss ir tapis gatavs un kad tu redzi tos jauniešus dēļiem un kāda ir viņu tā iekšējā būtība, tās acīs, tā dvēsās pasaule, tas arī atsver visu to darbu, ko tu dari. Pabeidz muzikas skolu un gribēju kaut ko jaunu izmēģināt un dzirdēju, ka ļoti labs kolektīvs, ļoti labs diriģents un tādēļ arī izvēlējos kori. Dziesma tas ir tas, ko man neviens nevar atņemt. Es esmu pliks vai nabaks, to man neviens nevar atņemt. Es vienkārši dziedu. Tas ir kā mantojums. Man mamma dzied, es dziedu un arī mana meita dzied. Mums visām patīk dziedāt. Estrādē lustīgu gaisotni radīja ne tikai dziedātāji un dejotāji, bet arī muzikanti – kapela Lēnām par tiltu un Rumbas kvartets. Jāteic, ka kuldīdznieki Rumbas kvartets kopā spēlē vienu gadu, bet jau ir ieguvuši skatītāju un klausītāju simpātijas, šlāgera aptaujas ziemas sezonā kļūstot par labākajiem, bet kopumā iegūstot Latvijā otro vietu.
Kapitāli mums jau nav pirmais pasākums ar dejotājiem, jo ar dejotājiem ir spēcīgākie pasākumi ir. Jo tad, kad arī spēlē, visi dejo. Nu, kas var būt labāks? Īpaši šai reizei darināti māles čīvīši un izcepti maizes kukulīši kā pateicība par piedalīšanos tika kolektīvu vadītājiem. Ieva Benefelda, Lants Peršovits, Skrundas televīzija. Rucava ir viens no etnogrāfiski bagātākajiem novadiem Latvijā, kur no paudzes paudzē glabātais un krātais kultūrvēsturiskais mantojums mēs pamazām atkal tiek celts godā. Pūra veidināšana – šāds vadmatīvs šovasar tika izvēlēts 3x3 sajietam Rucavā. Tur, starp 40 dažādām ikdienas nodarbībām, ikvienam bija iespēja apgūt arī baltā sviesta tapšanas noslēpumus. Pieredzējušās meistaras Mirdzes Ārentes vadībā. Gatavot balto sviestu jeb balto leiti, Mirdze Ārente esot iemācījusies jau bērnībā, skatoties, kā to mamma dara. Šis gardums savulaik taisīts vai katrā mājā, tagad atkal godā celts. Galvenā sastāvdaļa baltā sviesta pagatavošanai īsts lauku krējums. Tas tiek kults un ik pa laikam sildīts, tad atkal kults, bet pašās beigās vēl iejaukts rūgušpins, kas kopā maisīts līdz viendabīgai masai. Un tad jāliek ir siltā ūdenī un lai viņš bišķi pakūst. Un tad jākal jāmaisa. Te ūdens jāpieliek klāt? Nē, nē, nē. Tā rodas jauns recepts. Redz, kā smuks sviests ir, redz cilvēkam, cik smuks ir. Un šeit arī jau. Jā, redz, cik te ir smuks. Kādā viņam ir? Un tad, ja pa daudz, tad aiziet pie jāsaka. Jā, jā. Tā labē jāsaka, jā. Redz, cik te ir smuks. Kas tur ir tas īpašais, tie Baltijas sviestam? Kas tur īpašais? Nu, bet viņš nav tik treknis, kā parastais zeltenais sviests. Zelteno sviestu, ka tais, tur paniņas nāk nos. Ar šitam paniņas paliek klāt ap vēl un pieliek beigās vēl rūgušu pienu. Un tā viņš nav tik treknis. Mirdze Ārente pazīstama ne tikai kā baltā sviesta meistari, bet arī Čakla Rucavas rakstaino cimdu un zeķu adītāji. Viņas darinājums silda to valkātājs gan Latvijā, gan ārvalstīs. Visi ņemti no grāmatā. Nu, cik ātrā laikā var nodīt šādu cimdu pāri? Nu, profesionāls adītājs. Kai nav tāds sarežģīts raksts. Nu, dienā jau vienu var nodīt, ja tā piespiežās. Vienu cimdu jeb pāri? Nē, vienu to cimdu. Adīt jau mamma iemācīja jau ar mazu meitienu adīt. To parasto jau adīja visas zeķis un cimdas. Bet nu, tādus rakstus tā jau, ka es atnācu redzi Rucavā, kas Andrāt atvēra visu tev. Un skolātāji pie manis... gulēja, ka viņi te mācīja visus. Viņi teica, un to vajag pamācīties, un to, un tā es sāku. Un tā es jau savu meitu vienēm iemācīju Vilmu, iemācīju Pričinu Vilmu, iemācīju. Un tā tik skaistas cimdas rauka tagad tāda manā vietā. Parasto jau var adīt vakarā televizoru skatīties, var pirkst tikņu vienas un adītīgi. Tur jau nevajag skatīties, bet rakstus, kad ad, tur jau jāskatās ir. Ir ar saskaitīt, cik to cimdu zeķu nodīts? Vat, ka viens man to būtu pateicis, ka vajag skaitīt, tad būtu bijis interesanti tā zināt, bet tā tik viss sāk radīt, un tā, tie gadi ir aizgājuši, es nezinu, vairākos simtos vajag būt, es tā domāju. Parasti vadot arī tajā cimdā vai zeķē ieliek savas labās domas un vēlmes. Tā ir? Tā jau ir, jā. Katrs domā tas labās domas, kad āda neko slikti nedomā. Uzdziedat ar kādu dziesmiņu? Nē, es neesmu dziedātājs. Neesmu dziedātājs.
es atnesu mirdziņā ir upjas maizes kukulīti. Es atnesu mirdziņā. Par izcilo veikumu Rucavas tradicionālās kultūras mantojuma saglabāšanā un tā turpināšanā Mirdza Ārenta savā 80 gadu jubilejā saņēma gan laba vēlējums, gan augstāko atzinību pēc senajām rucavnieku tradīcijām. Viņa tika apdvieļota. Nu, tu nu gan esi mums kā lielākā cimdu meistare un adīšanas meistare un baltās viesta meistare. Un tāpatās arī tu esi dziedātāja, dušīga un vārdu teicēja. Tad mēs tev arī, tad tu esi nopelnījusi kā kārtīga diža Rucavas sieva, lai tevi apdvieļo. 80 mūža gadi pavadīti smagi strādājot, atzīst Mirdza Ārenta. Tagad lielākais prieks par kuklo mazbērnu un mazmazbērnu saimi, kā arī par to, ka atzīmst Rucavas senās tradīcijas. Lai turpina savu senču tradīcijas un lai nenes pasaulē un lai neaizmirst. Tas būtu tas novēlējums. Sēldrēna Edvīns Svēls, Aizputs televīzija. Zemiņu sezona ir gandrīz galā, un daudz cenšas nobaudīt vēl pēdējās tirgū pieejamās ogas. Jaunais saimnieks Mārtiņš Rībens Ventspils novadā ar zemiņu audzēšanu un pārdošanu nodarbojas jau trešo gadu. Tas visākās kā neliels ģimenes biznes, bet laika gaitā pakāpeniski paplašinājās. Lai gan jaunais saimnieks var sasniegt to, izsakās diezgan pieticīgi, viņa saimniecībā audzēto ogu labā slava zināma gandrīz visiem Ventspilniekiem. Tagad notiek tieši zemeņu vākšana, gatavojamies tirdzniecības dienai. Rīts sākās diezgan agri, ap 5:00, kā kurā dienā, jo ogas mēs lasam tajā pašā dienā, lai būtu svaigas tirgu. Ir agrs rīts un dzintaru saimniecībā arī ierasta rosība. Gan tās augtajos zemeņu dobi tuneļos, gan citās telpās, kur jau salasīto ogu kastas pēc svēršanas tiek aiznestas uz dažādām tirdzniecības vietām Ventspils pilsētā. Šķiet reti, kurš Ventspilnieks nav nogaršojis un atzinis par labu esam Mārtiņa Rībena uzraudzībā audzētās zemenes. Viss sākās pirms 3 gadiem, un kā pats Mārtiņš saka, liktenis viņa bija savedis kopā ar zemiņa audzētāju Aldi Vīksni, kurš arī iepazīstināja viņu ar zemiņa audzēšanas aizkulisēm un deva pamatzināšanas. Viss likās perspektīvu, tāpēc apspriedies ar ģimeni tika nolemts mēģināt. Nu, par tādu konkrētu atmaksāšanos vēl ir pagaidām grūti spriest, jo man gribētos, lai mēs būtu nolauzuši vismaz vienu pilnu audzēšanas ciklu, kāds 3-4 gadus. Jā, lai varētu izdarīt kaut kāds konkrēts aprēķins, jo pagaidām mēs strādājam ar tiem pašiem stādiem, kas ir pirmajā gadā iestādīti. Jā, un tad, teiksim, mainīt viņu vēl nav, un tad gribas saprast, ko ar to vienu nogrieznīt, ar to vienu ražu periodu var sasniegt, un tad arī var kaut ko rēķināt precīzāk un domāt, kā tas atmaksājās. Un, protams, kaut kāda aprēķina jau ir, un nu, cerīgs skats nākotnē arī ir, kaut gan jāstrādā ir daudz, ieguldījumu arī nav maz. Zemiņu stāda aizņem 2,3 hektāru platību, un darba sezonas laikā ir pilnas rokas. Kopumā šeit aug 10 dažādas šķirnes. Viena lieta bija, gribējās viņas dažādas, lai būtu dažādi ražas periodi, dažādi veidi ogas un tā tālāk. Un plus arī tas, kad iesākot to visu, lai varētu pamēģināt, lai varētu saprast, kas kā aug, kas kā garšo un tā tālāk. Mēs saprot, lielākā daļa darbinieki ir ģimenes locekļi. Vai var to darbu atdalīt no ikdienas? Nu, var. Darbu var atdalīt no ikdienas, jo nu, patiesībā tas darbs ir tik strauši, kad, teiksim tā, nu, lai būtu laiks kaut kādām, nezinu, tur intrigām vai darba nesadalīšanām, nu, tas neatliek vienkārši, jā, jo nu, ir daudz darba, ir ceļš tas nu, saspringtais mēnesis, pusotrs, kas ir sezona, tas ir jāstrādā, un nu, to var savienot, jo katram ir diezgan skaidrs, ko viņš te dar. Kāda ir tev pienākuma šeit, šajā te saimniecībā? Lasīt ogas un sabojāt tas ogas. Vai vispār tu esi tā kā skaitījusi, cik daudz ir salasīts visu šito laiku, tā kā kilogramu? Ja tiek labās ogas, var salasīt ļoti daudz, kāds 100 kg, ja tiek ļoti mazās ogas, tad var salasīt dienā kaut kur 15 kastes. Kā izskatās nākamgad, aiznākamgad, kā būs? Es domāju, katru vasaru. Tāpēc jau ir pierast. Tas ir ikdienā aizgājis. Lasot ogas arī atzīsties vai kādreiz arī kādu ielic ādrā? Jā. Garšīgs lambada. Tas tavs mīļākais. Jā, viņš ir ļoti salds.
Darbiniekiem katram ir savi pienākumi, tāpēc arī darbs iet no rokas. Saimnieks padomājis, lai darba apstākļi būtu patīkami un būtu iespēja arī, kur atvilkt elpu. Nu, šeit cilvēki, jā, gan teiksim, tur aiz stūri ir ģērbtuve, un šeit ir tā kā, nu, pusdienu vieta vai mazo sapulču vieta, vai kā mēs to varētu nosaukt. Ēdot arī daudz zemes, tu nevar iztikt bez desmaizītes vai kaut kā tamlīdzīgi. Nu, kādreiz prasās kaut kāda arī citēdien. Tā kā. Zemeņu diēta ir laba, bet saprātīgās devās, kā jau vispārējais. Jā. Zemeņu pārdevēji dažādās pilsētas vietās ir viegli pamanām, jo valkā krekliņus ar uzrakstiem, kas vēsta, ka tajās mājās, kur ēd zemenes, ārstiem nav ko darīt. Turklāt pircējs vienmēr tiek mudināts nogaršot piedāvāto produkciju, jo tikai tā var noteikt, kura šķirne katram garšo vislabāk. Ziemas laikā tipisks zemeņu audzētājs nodarbojas ar sevis izglītošanu šajā jomā. Mācās, dibina kontaktus, analizē aizvadītā gada rezultātus un gatavojas nākamajai sezonai. Mārtiņam tas viss jāapvieno ar pamatdarbu, jo ikdienā viņš strādā basketbola klubā Ventspils. Un tādēļ man tās sezonas ļoti skaisti pārklājās, tad, kad beidzās raža sezona, sākās basketbola sezona. Ir kaut kas kopējis zemeņiem basketbolam? Viennozīmīgi. Skaistas, veselīgas lietas, patīk cilvēkiem. Varētu izdomāt vēl kaut ko, bet nu, abas divas ir labas lietas. Zemeņu audzētājs aicina visus sarosīties un izbaudīt zemeņu laiku kārtīgi, jo paredz, ka lielās ražas varētu beigties tuvāko nedēļu laikā. Un visiem zināms, ka visveselīgākā un vitamīniem bagātākā produkcija ir sezonālā, kas augusta tepat Latvijā. Gīta Mārtiņsone, Inčs Žodziņš, Kurzemes televīzija. Jau 15 gadus itālis Giuseppe Riccardi saimnieko talsu novada Latgales dzirnavās. Viņš tās no grubišu kaudzes ir izveidojis par skaistu skatu torni, no kura paveras brīnišķīga ainava uz novada ārēm. Jau 15 gadus itālis Giuseppe Riccardi saimnieko talsu novada Latgales dzirnavās. Viņš tās no grubišu kaudzes ir izveidojis par skaistu skatu torni, no kura paveras brīnišķīga ainava uz novada ārēm. Viņš dzirnavas savā īpašumā ieguva ļoti sliktā stāvoklī. Savā itāļu akcentā un ar pāris vācu un angļu valodas vārdiņu iejaukšanos viņš ar lepnumu stāsta par savām veidzirnavām. Tikai akmeņi, bez logi, bez, un arī visu koka bija, ka švame, azo, nav pa ko saglabāt viņu. No? 40 gada bez jumta, no? Viņš ir klīmā, un tad visu bija pa ko, tikai pa paņem nost. Jā, un arī viņu stevīm vieno stāvokli, ka būs šito liela ase, bija vieglāk visu krone, ja? Un ka viņu kripta leja uz mūri, dan sakas torni nāve, na? Dan pa remonte ir šosmi grūti. Jā, daudz kaimiņš man palīdzē, daudz, na? Atzo vajag stāsti. Na? Un, nu labi, un šito visu ideja padarī kāda veida arhitektūra, šito ir mana darba. Na? Un arī bija daudz problēma, un laika no laika arī esu gulpa nakti trios, četros, na? Kāpēc man vajag solūcija pa šito problēma. Na? Bet uz beigas, es domāju, ka rezultāti nav slikti. Jā, ne, pat zinavā bija arī interese, bet ne speciāli. Šito pēc tam aug ar šito veidzirnava te, na? Azo, intensīve, na? Bet interese arī bija, na? Bet ne speciāli. Pēc tam caur dzirnava pazīst otri dzirnavnieki un visu šito, un vienmēr vairāk interese šito, na? Bet šito dzirnava stācīja, ka būvēs 1868. gadā, bet te ir arī kronikas, tas ir 40. gadā, 1840. gadā. Un nāve veidzirnavā sakas ar elektrībā in lauku. Na? Ūdenzirnavā labi vēl strādā, na? Bet vei bija bišķi sarakšīts kā ūdens. Na? Veidzirnavā ir vieno brīvbībā sajūst. Na? Kāpēc jūs tevi sajūst brīvi kā vei?
Giuseppe labprāt svin Līgo un Ziemassvētkus. Šo svētku laikā viņš parasti atrodas Latvijā un atzīmē tos kopā ar latviešiem, piekopjot mūsu tradīcijas. Viņš izbauda latviešu virtuvi, bet ir lietas, no kurām īsts itālis nespēs atteikties – kafija un pasta. Kā jūs tāsti pa pasta, jūs tāsti makarons, ja? Un makarons ir tikai vienu forma no pasta, no 500 forma. Pasta ir vieno labaka kartopeli. Kartopeli katram gada vajag jauna. Na? Turi vieno gada, kartopeli. Na? Un vajag non šim pagraba un visu šito. Sauc pasta, steve in skapi, 10 gada, 20 gada, viņu vēl labi. Un dan pasta atļauja daudz kombinācija, also daudz mērce, daudz škirne. Un pie mums ir arī liela kafio kultūra. Na? Un liela kultūra no kafio Itālija ir piemēram Trieste un Napoli, bet arī Roma. Na? Also pa visu Itālija ir labi kafio kultūra, espresso kafio. Veidzirnavas, kuras Giuseppe dēvē par toni, jo dzirnavām nav spānu, ir iespējams apskatīt visa gada garumā no ārpuses. Bet tornī pašā var tikt tikai tad, kad Giuseppe ir Latvijā. Un tas parasti ir pavasarī un vasarā. Viņš ar lielāko prieku ikvienam interesentam stāsta par dzirnavu vēsturi, par to atjaunošanu, iepazīstina ar itāļu virtuvi un dalās emocijās par savu dzīvi Latvijā. Viņam ir arī īpaši dzirnavnieka pārsteigums jaunlaulātajiem. Labāk ir pavasarī, ka es esmu te vai vasara, vai laika no laika arī bišķiņ sakas rūdenī šito. Bet in ziemā vairāk es esmu varbūt ziemassvētki. Jā. Man patīk un es arī viņu daudz stāstī. Jā. Kā viņu gribu atbrauc un darī vienu vizitu uz torni, es arī darī visu vienu gīde un stāstī visu, kā vajag. Baiba Denberga, Terēze Matisona, Talsu televīzija. Vasara ir nevien atvaļinājumi, bet arī dažādu sacensību laiks. Jelgavā jau 6. reizi notika sievu nešanas čempionāts. Izmēģināt spēkus gandrīz 200 metrus garajā distancē vēlējās 12 pāri gan no Jelgavas, gan no citiem Latvijas novadiem un pat no kaimiņu valsts Lietuvas. Leģendārā frāze Eri Konkuli uznes mani kalnā no filmas Limuzīnas Jāņu nakts krāsā Zemgales līdzinumos transformējusies ikgadējās sacensībās sievu nešanā. Pirmais notika Māteri ielā pie mūsu halles, tad ir bijis gan olimpiskā centrā, gan uzvaras parkā. Nu, protams, centrā ļoti skaisti. Galvenais, ka tas mums ir arī kopā gan ar Smilšu festivālu, gan ar pusmaratonu. Un līdz ar to ir ne tikai nesēji, bet arī skatītāji aktīvi atbalstīt. Šogad nest savu mīļoto bija gatavi 12 braši vīri no dažādiem Latvijas novadiem un pat valstīm. Lietuvieši Vitauts un Neringas stāsta, ka līdzīgās sacensībās piedalījušies arī Lietuvā un pieredze gūta arī Latvijā. Tomēr satraukums pirms sacensībām tik un tā neizpaliek. Jā, ir skrējēji, pagājušā gada čempioni, tā kā šeit būs ļoti grūti, jo viņi jau šeit ir piedalījušies, kā nekā sestais čempionāts. Pirms sākt spraigu cīņu par galveno balvu ceļojumu uz Itāliju, gan dāmām vēl jāuzkāpj uz svariem, jo sacensību nolikums nosaka, ka sievai vai dzīves draudzinai jāsver vismaz 50 kg. Kad svara kontrole izturēta, sacensības var sākties. Kurš gan ir teicis, ka sievu var nēsāt tikai jaunībā? Pāris no Skrundas novada, kuras sevi nosaukuši par trako ģimenīti, ir pārliecības pilni, ka izmēģināt ko jaunu nekad nav par vēlu. Nē. Tikai internetē pa YouTube paskatījāmies, kā jātur vakarā pamēģinājumu un viss. Es pat varu pateikt, ka es skrēju pāri apakšu pagājušo gadu otro vietu ieguvēju.
Un, lai gan daudz pāris 180 metru garās distances pieviekšanā neiztika bez kritieniem, sacensību prieku un azartu tas nemazināja. Līdz finālam tika 4 ātrākie pāri, bet par zelta un sudraba medaļu savstarpēji cīnījās jelgavnieku zviedru ģimene, kur jāvārdu viens otram teikuši tikai pirms gada un pieredzējušie lietuvieši Kirkliauski. Lietuvieši tomēr izrādījās par nepilnām 3 sekundēm ātrāki un distanci veica 31,34 sekundēs. Ну как самочувствие? Устали, довольны? Я не чувствую ног, потому что это было. Kāda ir pašsajūta? Es nejūtu kājas. Tas bija ļoti sarežģīti, bet sieva, es domāju, jūtas labi. Mēs esam tādi sportiski. Es 20 gadus esmu trenējies powerliftingā, bet ļoti nemīlu skriet. Pat skolā un universitātē es nekad negribēju skriet, tāpēc bija grūti. Bet kad uz pleciem mīļotā sieva, jāskrien. Nehatēl biegat. Tak što složno, no kada na plečach ļubimāja žena, nada. Evita un Ivars Zviedri gandrīz 200 metru garo distanci pieveica 34,87 sekundēs. Šādās sacensībās viņi piedalījās pirmoreiz, tāpēc ir lepni par rezultātu un jau atklājuši arī savu īpašo metodu sievu nešanā. Tā kā skrējām, tā bija vislabāk ar dvieli un kā meita neturās iekrampēsies no muguras. Tas dvielis vajadzīgs, lai stabilāk būtu, ja? Nu nē, mums bišķiņ, laikam, mēs tādi kaulaināki. Mīkstāk. Jā, lai mīkstāk būtu. Vai jūs noskrējāt bez kritieniem arī pirmoreiz? Pirmoreiz mēs lokatām pašā finišā, bet iekritām iekšā līnijā. Bet otrais bija viskārtībā. Jā. Man, protams, priecēja, kad uz Jelgavu brauc. Vairāk, protams, gribētos arī, lai būtu arī jelgavnieku, kas nestu savus otras pusītes, piedalītos pāri, bet tas tikai ir liels plus, jo mēs arī rīkojot jebkura veida sacensības, īpaši tautas sacensības, kā makšerēšana, kā sievnešana, gribam to, lai pilsētā būtu daudz vairāk pilsētas viesu. 7 no 12 sievu nešanas čempionāta dalībniekiem lēma, ka laba nekad nevar būt par daudz un savas pūciņas vajag arī paturēt uz rokām. Līdz šinējo Jelgavas rekordu šajā disciplīnā 11 minūtes pārspēja 5 pāri, bet valcēnieši un viens jelgavnieku pāris pārspēja arī Latvijas rekordu. Pēc 1 stundas un 36 minūtēm pārvienojās, ka uzvarējusi draudzība. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs. Svētki, sportošana, latviskās tradīcijas un čaklas darbs. Ar šādiem stāstiem esam aizvadījuši šo pozitīvo raidījumu. Prieks, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies jau atkal pēc nedēļas.